Re, viss ēters ir te! Bet ar gājienu un ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa Latvijā šodien atzīmē 30. Gada dienu kopš izveidota jaunsardze. Šogad laikā izaugusi jauna paudze un daļa savas gaitas turpina profesionālajā dienestā. Jaunsardze atzīst, kopš kara Ukrainā ievērojami pieaugusi jauno cilvēku interesi par valsts aizsardzību un vēlme iegūt praktiskas iemaņas. Plašāk Vitas Anstrats reportāžā. 1992. Gada 30. Novembrī, tātad pirms apaļiem 30 gadiem, Latvijā parakstīja pagaidu nolikumu par jaunsardzes izveidošanu. Un šodien pie Oskara Kalpaka pieminekļa baltus un sarkanus ziedus saņem esošie jaunsargi. Latvijas jaunieši vecumā no 10 līdz 21 gadam. Cik sen esi jaunsardzē? Drīz būs 4 gadi. Cik gados pievienojies? 10-11 gadu vecumā, un drīz būs man 15 gadu dzimšanas diena, tā kā apritēs tie 4 gadi. Man vienmēr bija sapņos pievienoties armijai, un nu, tas arī var teikt vienīgais iemesls. Man patīk arī pa lauku dažreiz paskraidīt. Nav tik traki. Es nezinu, nu, ir grūtākas dienas, ir vieglākas dienas. Kas ir varbūt bijis grūtākais? Nu, fiziskā slodze ne tik ļoti, bet drīzāk mentālā slodze. Jaunsardze jauniešus vilina ar savu praktisko dabu. Kāds vēlas iemācīties rīkoties ar ieročiem, kāds pārnakšņot mežā, vēl kāds kārtīgas fiziskās aktivitātes. Stāsta instruktori, kas jaunos jaunsargus apmāca aptuveni gadu. Kāds ir bijis tas gads? Ļoti interesants, piesātināts ar daudz jaunu informāciju, daudz kursu izieti, ļoti vērtīgi un... Man patīk, jā, tas, ko es daru šobrīd. Biju zemesargs jau gadu, man patika šis militārais novirziens, un man piedāvāja kolēģis, tā teikt, un es domāju, pamēģināšu, un tā es arī kļuvu par jaunsargu instruktoru. Pat laban orķestra pavadījumā jaunieši no visas Latvijas ir devušies gājienā līdz brīvības piemineklim, kur viņi noliks sarkanbalts sarkanos ziedus. Protams, ka man tie ir svētki. Es arī biju jaunsargs no 92. Līdz 96. Gadam. Tā kā, protams, ka tie ir svētki mums visiem, redzot, kā mēs esam izauguši kā jaunsardze. Tad kā jau svētkiem tas ir raksturīgi, domājam par to, kas izdarīts, un domājam par to, kas vēl ir priekšā. Pieredze rāda, ka daļa jaunsargu vēlāk izvēlas profesionālo dienestu vai iestājas zemessardzē. Taču galvenais esot iegūtās iemaņas. Kopš kara sākuma Ukrainā šī gada laikā būtiski pieaugusi arī jauno cilvēku interese par jaunsardzi. Tagad mammas zvana un neapmierinātas, kāpēc nevaram vairs paņemt jaunsardzē. Kāpēc jums vairs nav vieci? Sevišķi Rīgā mēs ar to saskaramies, ka jaunsardze, cik nu mums ir tās grupiņas, tik viņas ir aizpildītas, tā jau jaunsargi instruktori paņem vairāk, bet pieprasījums ir milzīga. Krīzē cilvēki sapratuši, ka labāk būt kam tādam gataviem, līdz ar ko jaunsardze daļai esot izkonkurējusi, piemēram, basketbolu vai šahu, piebilst pulkvedis. Vita Anstrate, Oto Ailts, Latvijas televīzija.